Sveiciens 3. epizodē no mana dzīves lielākā makšķerēšanas piedzīvojuma. Esam Norvēģijas ziemeļos, Mirfjord makšķerēšanas bāzē. Ir iznākušas jau 2 epizodes, kurās pastāstu par bāzi un noķeru pirmās zivis. Šajā epizodē mēģināšu pastāstīt par brauciena izmaksām. Ir ļoti daudz dažādi varianti, kādos apartamentos palikt, kādas laivas nomāt un kādu ekipējumu izvēlēties. Tas, protams, arī ietekmē kopējās izmaksas. Ja runājam par šodienas copri, tad no rīta puses brauksim uz vienu no populārākajām Mencu lokācijām. Bet dienas noslēgumā mēģināsim pierunāt kādu paltusu. Un es apsolu, būs jaudīgi. Aiziet, laižam jūrā! Esam klāt pēc apmēram stundu ilga pārbrauciena. Kapteinis Edgars atveda uz īsto vietu, cerams uz īsto. Aptuveni uz 80 metriem atbraucām. Sākam ar pilkeriem. Normāls kātiņš, spole un reku pilkerīts. 500 grami tikai. Viens ir viņu nolaist lejā, otrs pēc tam vilkt augšā. Kaut vai pliku pilkeri vēl tāpat tās jūti. Labi, metam lejā. Āmen. Izskatās, ka netrāpījām pirmajā vietā. Jau kā teica Uldis, vai nu ir uzreiz, vai nu nav. Tā kā ar meiteni, kuras stāvoklī, vai nu viņi ir stāvoklī, vai nu nav. Tāpat ar Mencām. Vai nu viņas ir, vai nu nav. Kādai jau ziņu vajadzēja dot pa sevim. Bams. Bams. Nu nekā, laikam jābrauc būs citur. Kamēr Edgars skatās, kur pārbraukt, ielaidīsim šovus kā dzīvās ziltiņas parasti ķērām. Pastīsimies, ir tu vispār kaut kas lejā vai nav? Šo laikam uzreiz kaut kas iesūca. Jā, kaut kas pretojas. Cik man vēl atlicis vilkt? 110 metrus. Ok. Interesanti. Sportiņš. Jā. Kaut kas ir. Šodienas pirmā ziltiņa. Tur galā kaut kāds mazais ir, es taču jūtu. Tikai kamēr to visu izdara, izvelc. Zivis ir, Edgara. Tikai cik lielas un kas. Man vēl vēdzela trūkst. Vairākas kaut kas. Mazās menčeles. Jā. Paskat. Mēs meklējām lielās. Nu, paskat. Vai tas slikta menciņa? Normāla menčele. 2. Priekš Latvijas būtu ļoti labs izmērs. Lielākā kaut kāds 1,5 kilograms, mazākā kilograms. Bet šodienas mērķis ir vismaz 10 dabūt. Vajadzētu izpildīt 2 draudzenes. Šādas jostas, reku, mums ir iedotas. Savādāk tā vieta, kur atsutē kātu, tur jau man no rīta bija zils. Jo, kāti smagi, slodze liela velkot ārā un jūtās. Uzliks līdz jostiņu, viss būs čikiniekā.
Vēdzele. Pirmā vēdzele man. Skatās, jauns mošķis manā izpildījumā. Širāds man vēl nebija bijis. Es nezinu īsti, kas tas ir. Reku širāds. Monstriņš. Kaut kāds jau ir vēdzeļveidīgais. Laikam tomēr atradām zivtiņas. Edgars teica, kaut kas palielāks aizgāja. Bet man vismaz jauna zivju suga Norvēģijas. Aiz vēdera menčeli. Nu, re kāds mošķis. Paskat. Spīrinās. Es saku, mēs viņus uzvalkam no tāda dziļuma un augšā viņiem nav nevaina. Ar visu to spiedienu maiņu. Kaut kāda vēdzelīte jau ir. Langs tas nav, ko pirmā dienā vilkā. Tas kaut kas citādāks. Jālaiž vaļā. Mošķis. Norvēģijas cope, nekad nezini, kas iznāks ūdens virspusē. Bam, straika. Ir. Širā pat tin ārā. Es ceru, ka es labi uzcirtu. Ka viņa labi ēda. Pat tin spoli ārā. Jā. Kaut kas labs. Es ceru, ka ap metru būs. Kas tur nāk? Kaut kāds zvēriņš. Cerams, ka neaiz vēdera. Tā arī var gadīties. To gan es negribu. Mēnca aiz vaiga. Reku ir tas, ko es nosaucu pa monstru. Aiz vaiga vienkārši aizāķējusies. Man likās tik laba zivs. Bet, vai nav laba? Priekš Latvijas, priekš Norvēģijas. Pirmajā vietā netikām pie kārotā mēncu izmēra. Zīves bija daudz, bet lielākā daļā ap 3 kg svarā, kas pēc Norvēģijas standartiem skaitās mazas. Tāpēc mēģinājām meklēt jaunas vietas, jo mērķis bija noķert ap 10 kg mēncu, kas nelikās neiespējami. Šobrīd mēs te pamainījām vietas diezgan aktīvi. Mēģinājām atrast kaut ko lielāku, bet neizdodas pagaidām neko iedzīgu. It kā tādas zivtiņas ir, nav lielas. Redzēs, kas te tagad nāk. Nekad jau nevar saprast. Viņa tur aiz sāna nāk vai normāli mutē. Jo lejā viņas reiz tam pilkarim krīt virsū. Pilkars krīt virsū viņā. Un tad trāpa visā tur no sāniem. Piemēram, kā man tagad. Paskat. Menčele. Re. Nav nekas liels, bet redzējis vaigā atkal. Viņa to pilkari grāvi, netrāpa mutē. Un tad nākot ārā pretojas, kā ritīgs zvēriņš. Ja pieskaramies brauciena izmaksām, tad jāsaka, ka nav viena vienota cena šādam braucienam. Ir dārgāki apartamenti, ir lētāki, ir dārgākas laivas un ir lētākas. Tas pats attiecas arī uz ekipējumu, nomu, degvielu un citiem sīkumiem. Sāksim ar lidmašīnas biļetēm. Biļetes lidojumam turp un atpakaļ izmaksāja ap 400 eiro. Ja pirktu laicīgāk, būtu lētāk, bet mēs aizvadījām 6 lidojumus, jo patiešo uz Altu lidojumi nebija. Otra alternatīva, protams, ir braukt ar automašīnu, bet tur par izmaksām nemācēšu komentēt, bet noteikti iznāktu lētāk, vienīgi ilgāk, tad ceļā aizietu gandrīz 2 dienas. Nākamās izmaksas ir apartamenti un laivas. Mirfjord.com mājaslapā ir pieejama sadaļa ar nosaukumu Reserve Now, kurā var apskatīt, kādi apartamenti un laivas ir pieejami uz kādiem datumiem un cik ietilpīgi ir šie apartamenti.
Tāpat sadaļā Apartments varam izlasīt sīkāku informāciju un apskatīt arī bildes. Piemēram, šeit redzam, ka no 16. aprīļa līdz 23. aprīlim ir pieejami 5 apartamenti. Cenas ir norādītas norvēģu kronās, un ir svarīgi atcerēties, ka visas video pieminētās cenas pārēķinot uz eiro var nedaudz atšķirties pēc tā brīža valūtas kursa. Bet šeit, piemēram, pārēķinot uz eiro, Fjordhytte 4-vietīgais apartaments uz nedēļu izmaksā 1450 eiro. Tālāk viss ir atkarīgs no tā, cik cilvēku apmetīsieties šajā apartamentā. Ja visas 4 vietas būs aizpildītas, tad tie uz nedēļu vienam cilvēkam izmaksās 363 eiro. Bet, ja ņemtu 6-vietīgo Helmsoja apartamentu, tad uz cilvēku to izmaksātu 312 eiro. Viss ir pašu rokās, bet svarīgākais šajās izmaksās ir piepildīt apartamentu, lai uz cilvēku izmaksas ir zemākas. Šis lielos vilcienos ir par apartamentiem, bet tagad paturpināsim copu, un tad jau pastāstīšu arī par laivām. Pārbraucām uz pēdējo mēncu vietu, un šī ir tā pati, kur vakar dabujām tās 2 metrīgās. Edgars tikko izvilka tādu smuku jau, kilogrami 4-5 kaut kādi. 100 metri, un pa ceļam kaut kas paņēma grimstot. Jā, kā es uzminēju. Kāda nekauņa. Paskat, mazā saida grimstot paņēma. Paskat, kā Edgaram uz vienu āķi. Duplets, ne? Saida un manca. Bet manca smuka, jā. Ko es daru? Kaut ko valku maziņu. Man visticamāk ir tikai saida. Norvēģu jūrā. Aiziet, saida. Šīs mēs pēc tam liksim uz paltusiem, ja degviela pietiks. Cerams jau, ka pietiks. Un atkal, es taču nepaspēju nogremdēt. Es nesaprotu, kā lai es dabonu lejā līdz tām mencām, ka tas laiku šitās saidas ķerās. Viņas pa ceļam paspēja noķert. Jau, cik bumbās, es mencu. Metam zemē. Kas? Saida? Man nepaspēja līdz zemē nogremt, ka visu laiku saidas pieķerās. Opiņā. Beidzot es dabūju zemē. Neaizķerot nevienu saidu aiz muguras. Tagad var sākt strādāt. Uz kādu menčeli beidzot. Uzknāba. Beidzot nav saida. Laikam mēnca. Nē, vēl viena saida. Es nezinu, ko darīt. Šādi laikam var notikt tikai Norvēģijā, jo turpmākās 10 minūtes es cīnījos ar saidām. Iedomājieties, es nevarēju pilkeri nolaist līdz gruntī, jo pa ceļam saidas klupa virsū kā trakas. Un interesantākais visā šajā pasākumā bija tas, ka Edgars tikmēr vilka vienu mencu pēc otras. Jā, tas ir monstrs. Sērs mērīs? Un svariņi ir līdz mērlenti. 95. 95. Jā. Metrs nav. Metrs nav. Šodienas lielākā. Es netieku ojā no saidām. Es nezinu, man vairāk nav varianti, ko viņām darīt. Opa, laikam beidzot ir mēnca, nevis tas mazais pļerdaks. Jā, beidzot! Es biju sailgojies. Jā, varēšu pacīnīties vismaz. Paskat, kāds vismaz ripā uz leju. Nevis tas mazais saidinieks. Opiņā. Jā, šitā jāizval. Tad var nosvinēt mazo uzvaru.
Kas tur būs? Cik liels zvēriņš. Normāli menčela. Jā. Opa. Lūk, tas ir tas, pēc kā mēs braucām. Šāda mēnca. Nevis tās saidas, kas tur pirms tam bija. Nu, aptuveni ir pie nulles. 92. Bet metram nesam tikuši pāri. Vajadzētu metram tikt pāri. Tad būtu īstā dziesma. Vēdzelīte. Jā, bet viņas nav vēdzeles, viņas kaut kā citādi skaitās. Acis, jā. Tā ir baigi acis izbūlīts. Bet viņa ir akla, pasties, viņa jau bijusi tāda. Un visata no stārpos, kā teica, šīs zivis, tasot ļoti tārpainas. Un neviens viņas neņem. Tāpēc, jā, kratam nost. Opa, ir menčela. Te uzreiz var just, ka īstais dzīvnieciņš pieķerās. Tāpat kā apartamentiem, arī laivām ir pieejami vairāki varianti. Ir Dolmī un ir Gemī laivas, kuras ir mazākas ar 90 zirgspēku motoriem un mazāku degvielas patēriņu. Un ir Havoju laivas, kuras ir lielas, ļoti stabilas ar augstiem bortiem. Bet tām ir 250 zirgspēku motors un jārēķinās, ka degviela tiks patērēta krietni vairāk. Pieejamās laivas uz konkrēto nedēļu var apskatīt Reserve Now sadaļā, bet informāciju par tām un attēlus sadaļā Boats. Mazākajām laivām maksimālā ietilpība ir 4 cilvēki, lielākajām 6. Bet es teiktu, ka 6 tā vienlaicīgi makšķerēt būtu ļoti nērti, īpaši, ja ir spēcīgāka straume vai vējš. 2 tikmēr var palikt apartamentos, ilgāk pagulēt vai aiziet pārgājienā pa Norvēģijas fantastiskajiem kalniem. Dolmī laiva uz nedēļu izmaksā 1280 eiro, Gemī laiva 1365, bet Havoju 1790 eiro. Ja rēķinām, ka esam 6 cilvēku kompānijā, tad attiecīgi tie būtu 213, 227 vai 298 eiro uz vienu cilvēku nedēļā. Jāatcerās, ka laivai būs jālej arī degviela, un tā ir pieejama bāzē uz vietas vai arī tūmā esošā Havojusunas ciemata degvielas uzpildes stacijā. Degvielas cena Norvēģijā uz šo brīdi ir aptuveni 1,85 par litru. Darbinot lielos 7,4 metri Havoju laivu ar 250 zirgspēku motoru, dienā mēs nokurinājām ap 60 litriem degvielas. Bet mēs ļoti daudz ceļojām meklējot zivis. Dažreiz pat nepamatoti daudz. Ja 60 litrus dalām ar 6 cilvēkiem, tad dienā degvielas izmaksas būtu ap 18 eiro no cilvēka. Bet mazā laiva ar mazo motoru patērētu mazāk degvielu, un šīs izmaksas būtu zemākas. Ceru, ka ar laivām viss ir skaidrs, tagad atkal papriecāsimies par lomiem, un tad turpināsim ar ekipējumu un apģērba nomu. Ko tu noķēri? Medūza. Jā. Briesmonis. Kā tu tagad tiksi? Ar nazi jāgriež, ne? Nu, noķers saidu. Pazies, ka iņurkāja. Aiziet. Saida aiziet. Nebūtībā. Nu, viss. Atbraucām. Ķert lielo paltusu. Sākumā noķersim plītās saidas. Te, protams, viņas neķersies. Nē, es kļūdījos. Saidas ir klāt. Jā, liksim virsū un laidīsim. Ķersim paltusiņas. Reku. Nu, viena atteicās tā. Tā tev būs laba? Būs jau laba. Lūdzu. Te ir viss ļoti vienkārši.
Uz saidām nav problēmas. Lai zemē jūt, ka kaut kas uzsit. Un saide ir galā. Gandrīz. Kā viņas tur daudza? Jēzus Marija. Saides mazās. Tie ir vieni vēli. Jop, cik kā viņa uz motoru skrien. Šī gan nedaudz pa lielu. Šeit vēlējos pieminēt niansi par paltusu ķeršanu uz ēsmas zivtiņu. Kā izrādās, pēc Norvēģijas noteikumiem makšķerēšana uz dzīvo zivtiņu ir aizliegta, un ēsmas zivtiņa pirms likšanas uz āķa ir jānogalina. Nē, es domāju, to augšā lejā pacelāšanu. Opaga. Kaut kas ir, Edgar. Jā. Opiņā. Kā viņš grib mukt lejā, es viņam neļauju. Ritīgi turu. Nāc augšā, drāņķīt, mazais. Tu vari paņemt telefonu pafilmēt, kamēr viņi davūši. Pumpē un mūka lejā ritīgi, viņš grib lejā. Es viņam neļauju visu laiku. Redzi, kā pumpē? Pats, nu rīktīgi tā, ka es tagad turu speciāli pirkstu. Viņš tā grib lejā. Nekur tu neiesi. Stāvi. Pasties. Es viņu tūjīt vairs nenoturēšu tā. Aiziet, uznāc augšā. Jā. Nekā, viņš vēl grib lejā. Jā, kapteins Edgars. Visu izdarīja kā pienāks. Nu, es ceru, ka būs kaut kas lielāks kā vakar. Tikko smuki uzpumpēja, uzrāva. Vēlreiz. Bet viņu bija grūti noturēt sākumā ritīgi. Spola nemaz negriežas, kā viņš pretī cīnās. Negribās pa stingru piegriezt. Draugi, Mirfjord bāze, Norvēģija. Aiziet, braucam un baudam. Labākais tas, ka mēs šeit esam tādā klusumā un mierā. Nav tā kā pārējās bāzes, kuras ieskautas pilsētā, mājās, drūzmā. Tā, man laikam bija pēdējā krāsa šitā, jā, tuvojas. Varbūt vajadzēs gafu, bet nu, labāk iefilmējam. Pasties, kāds halis! Kas tur notiek? Edgar! Tagad gafu ņemam. Tagad Edgar gafu. Draugi, es nevaru. Tā. Pagad, tas ir īsais. Tur garie jāir, Edgar. Reku tur otrā pusē tas metāliskais. Tā, davai. Es augstāk nevaru. Tas pa maz, ja? Dabū, noturēsi. Tā, kā mēs tagad viņu ceļam te iekšā, ja? Pagaid, es nolikšu varbūt kādu, ja kas palīdzēšu. Tā, mums te pie kājām nekas nav? Nav. Tā. Cepali, paņem cepali. Cepuri drošībā. Pagaidi! Kas te man ir? Te ir mana dzīves zivs! Draugi, paskatās to izmēru!
Ko es jums teicu? Es ticēju tie točki. Ej, tu nost! Bāc! Kā man tagad ar viņu bildēt? Ko viņš jāved krastā, lai nobildētos? Aiziet pirms lenti. Pagad, no kura gala mēram? Nā, izdarīšu šādi. Tā, kur ir 1,10 m? 1,10 m ir šeit. Tas nozīmē, neko. Nē, draudzī. Paga, būs labi. Tā. Tagad viņš līdās sāk slēkāt. 1,10 m ir. Tā. Tas ir šeit. Labi, aid vaļā. 1,10 m. 1,50 m. Jā! Tas ir labs. Nu ko? Ko mēs ar viņu iesāksim? Es nezinu, es tādas zivs tās ķēdes. Es gribu pie salatības. Davai, Edgar, davai, es tīšu galā. Tā, labi, jāizņem laikam āķis ārā. Obrāčiņa, mutes. Draugi, jūs vienkārši to muti redziet? Zobi kādi. Monstruāli. Te vairs nav ko piebilst. Nu es gribu viņu iemūžināt, nofotografēt. Kaut kā es tu pamēģināšu. Širā. Es tālāk nevaru augstāk. Tas ir viss. Jā, tas ir viss, ja. Jā. Vai šidā vēl vienu. Labi būs. Kā noprotiet, viss ekipējums mums bija nomāts no nometnes, tāpat arī apģērbs. Īpašnieki ir parūpējušies, lai visi justos ērti un nebūtu jāved līdzi savs ekipējums un biezais kombinzons. Ir pieejamas speciāli lielajām zivīm paredzētas makšķeres un spolis. Makšķerkāta noma ar spoli un auku iznāk 55 eiro nedēļā, ja izvēlamies manuālo spoli, un 85 eiro nedēļā ar elektrisko spoli. Savukārt peldošā kombinzona noma ir 38 eiro nedēļā. Ja tērpu un kātu esam iznomājuši, tad šobrīd ir atlicis to aprīkot ar mānekiem un sistēmām. Tas ir nopērkamas bāzē uz vietas speciāli ierīkotā veikaliņā. Ir gan pilkeri, gan gumijas zivs, gan makaroni un saidu makreļu sistēmas. Viss pēc sirds patikas. Ir pienācis brīdis, kad varam sasumēt visas brauciena izmaksas un pateikt aptuveno gala ciparu. Šajā aprēķinā pieņemšu, ka brauksiet vai lidosiet 6 cilvēku kompānijā. Tātad sāksim ar pašu makšķerēšanu. Uz nedēļu apartamenti ap 312 eiro un laiva ap 298 eiro. Degviela laivai ap 100 eiro, makšķeres un kostīma noma 85 eiro un maneki pēc pašu gaumas, kurus gan šajā aprēķinā neiekļauj. Kopā visa šīs lietas izmaksā ap 800 eiro, kas nedēļu garam makšķerēšanas piedzīvojumam nemaz nav tik daudz. Protams, vēl ir arī lidmašīnas biļetes, kuras, kā minēju, izmaksāja ap 400 eiro, bet ja tās tiks laicīgi iegādātas, tad varēsiet nedaudz ietaupīt. Starp citu, bāzes īpašnieki teica, ka rezervācijas uz 2026. gadu jau pildās un lika pabrīdināt, ka būtu labi, ja tās veiktu saulaicīgi. Šāda tipa bāzēs esot pieņemts, ka daudzi rezervē sev interesējošo laiku jau gadu uz priekšu. Neierēķināju pārtikas izmaksas, bet par pārtiku daudz nav jādomā. Ir jāēd zivs. Viss, ko noķer, var kalpot kā garšīgas brokastis, pusdienas vai vakariņas. Ko lai saka, draugi? Es šodien dabūju paciest nedaudz ar tām saidām. Ka Edgars vilka menčelis, pilnu kasti pievilka, principā viens pats, un vēl atlaida vaļā 2 tik daudz. Bet jā, man kaut kā laikam bija lemts šodien izvilkt to nezvēru. Šo pašu nezvēru. Brauksim pēc tam krastā, nosvērsim viņu. It kā pautus šeit var paturēt no 80 centimetriem līdz 2 metriem. Šis kaut kur aptuveni 1,50 m kilogrami. Ikdienā cilāju kartupeļu maisus. Apmēram es teiktu starp 40-50.
Redziet, mēs šodien bez kapteiņa, bez gida. Edgars izdomāja atbraukt te uz vienu citu vietu pamēģināt. Vakar mēs tur aiz muguras ganījāmies. Varam atrast poltusus. Un kājā arī var atrast saidas. Šo, aizlido. Kas mums tur saidām? Viena bija maziņa, viena liela. Tu vienu uzliki, ja? Tā. Moška derēs? Kā tur ir? Labi, es uzlikšu. Kā mani nodirsa? Tās saidas tā kā vēli kaut ko ēduši. Man tikko tā kā ar ņēma, Edgar. Jā. Nevar saprast. Vai nu tur atkal kaut kādas citas zīves baksta? Bet diez vai. Paskatīšos. Kaut kas laikam uzsēdās. Jā, bet nezinu, kas pa zīvi. Vat redzēsim. Aizgāja. Jā, bet bija kaut kas uzsēdies. Nebija liels. Kaut kas tur viņas plūkā. Atpakaļ. Izbraucot krastā, prieks par noķerto zivi bija tik liels, ka aizmirsu iefilmēt video. Tāpēc jums būs jāiztiek ar bildēm no svēršanas procedūras. Uzliekot zivi uz svariem, tie rādīja 45 kg, kas viennozīmīgi ir mana līdz šim smagākā noķertā zivs. Šeit izbraucot krastā labāk varēja saprast zivs patiesos izmērus, un tie bija iespaidīgi. Turpinājumā zivs bija jāfilē, un tas bija ļoti interesants pasākums, jo viena filēja svēra vairākus kilogramus. Jāatzīmē, ka no šīs zivs atliekas praktiski nepalika, jo filējas sagatavojām mājās vešanai, galvu buljonam, bet asti un spuras un visu, kas bija palicis pie asakām, nopupinājām. Fantastisks dienas noslēgums. Dodamies gulēt un ceram uz vēl fantastiskāku rītdienu, jo pēc šādas zivs izvilkšanas prātā ir tikai viens mērķis, un tie ir paltusi. Paldies, ka noskatījāties šo epizodu līdz galam. Ceru, ka uzspiedīsi to īkšķi un popularizēsi kanālu. Tiekamies nākamajā epizodē.